Labrīt, pirmdienas rīts, daču diena. Tāda īpatnēja lieta, kad Latvijā ginekoloģis manā domāšanas veidā asociējās ar dacēm, bet to mazliet vēlāk. Tātad skatieties raidījumu ārsti, stāst jums patiesību, ārsts LV, ir iznācis jaunais žurnāls, ārsts LV ar neiroķiru Renāru Putniņu uz vāku, un viņš stāst, ko tas ķirurgs dara smadzenēs. Ir portāls ārsts LV, kurā jūs variet skatīties gan šo, gan citus raidījumus, bezgal daudz informācijas. Katru dienu pulkstens pusdivpadsmitos dienā Latvijas ārstu biedrības labi padomu. Un vēl šonedēļ piekdien Latvijas ārstu biedrība, veselības ministrija, mūsu dzāļu ražotāji un tirgotāji kopā apsveic gada balvu medicīnā ārsts, farmaceits, zobārsts un viss pārējos, ko jūs esiet mums ievēlējuši un kurus esiet atzinuši par mīļākajiem, labākajiem, draudzīgākajiem un kompetentākajiem. Tātad šodien pie manis ir divas fantastiskas dacas, abas ginekoloģis, abas populārākās ārstes Latvijā. Tā ir Dace Matula un profesora Dace Rezeberga. Man ir šis raidījums pirmo reizi pa pusotru gadu, kad es atkārtoju šādu kombināciju. Un tas ir tikai tādēļ, kad šīs abas divas cienījāmās kolēģis ir visvairāk skatījušies visos YouTube formātos, visos portālos. Un ja jūs esat 100 000 reizes un mazliet vairāk klikšķinājuši YouTube, tad, lai pastītos uz viņām, tad es nolēmu, ka labāk dot viņām vēlreiz iespēju parunāties. Bet pa priekšu daudz laimes acēs. Vismaz pa vienam. Paldies, Peter. Un mēs runāsim par to, kas notiek ar mūsu māmiņām. Kāda ir mūsu māmiņu veselība? Mums ir dažādas spekulācijas nepārtraukt, un es lūgšu profesorai Rezebergai sākt. Kopumā mūsu māmiņas Latvijā kļūst vecākas. Tās mēs piebiedrojamies visām pasaules tendencēm attīstītajās valstīs. Sievietes izvēlas bērnu dzemdēt mazliet vēlāk. Ja mēs tā paskatāmies uz vispārējo veselības stāvokli, es teiktu, ka tad uzreiz mēs varam iezīmēt divas grupas. Vienas ir sievietes, kas ļoti rūpējās par savu veselību, dzīvo veselīgu dzīvesveidu, plāno grūtniecību. Tad ir ļoti apzinīgas un seko ārstu norādījumiem. Tā otra grupa ir arī sociāli nelabvēlīgas, ar zemiem ienākumiem, kas neļoti rūpējas vai vispār nerūpējas par savu veselību. Bieži vien šiem cilvēkiem, kam ir šīs sociālās problēmas, arī daudz veselību saistītas problēmas, par kurām arī viņas nerūpējās. Ierodās vai vispār neierodās pie ārsta grūtniecības laikā, un tad arī attiecīgi iznākums nevienmēr ir optimālais. Jebkurā gadījumā mātes un bērnu veselība ir galvenais kritērijs sabiedrības veselībā visā pasaulē. Pa pāriem visiem mēs melojam, mēs sakam, ka tur ļoti svarīgi vienu vai otru slimību izārstēt tādu vai šitādu koridoru. Pasaulē pirmkārt skatās mātes vai bērnu veselību. Un ja mēs redzējām, ka kaut kādu pusotru gadu atpakaļ mums bija zināmas problēmas tieši ar mātes un bērnu mirstību, un tā īpatnība ir tāda, ka es arī skatos līdz statistiku, ka pēdējā pusgada laikā mums tas atkal neticam labi ar šie rādītāji. Tā tomēr ir tā otra grupa, pa ko mēs tagad runājam par to sociāli nelabvēlīgo. Jā, mūsu rādītāji ir ārkārtīgi svārstīgi. Viens gadījums dod lielu svārstību rādītājos, jo tā dzimstība ir ļoti zema. Un, protams, mācis mirstības rādītājs kā tāds galēji slikts iznākums ir ļoti jutīgs rādītājs, kas rāda veselību, aprakst veselības aprūpes sistēmu valstī. Jo tas norāda pakalpojumu pieejamību, šīm sociāli nelabvēlīgajām arī vajadzētu nonākt pie ārsta, lai kur viņas dzīvot un lai kādos apstākļos dzīvot. Un arī kāda tiek sniegta aprūpe gan ambulatoriskā, gan arī stacionāros. Katram šim posmam ir būtiska nozīme un visur ir, ko vēlēties labāku. Un ka tas ir ne tikai ginekologu, bet veselu grupu
cilvēku atbildība, gan sociālie dienesti, gan ģimenes ārsti, gan pašvaldības, ģimenes ārsti, sociālie dienesti. Es tagad prasīšu Dacē Matulē un prasīšu, sāksim no otras galva. Tātad, ja mēs gribam, lai tā sieviete būtu vesela, pats pamācīja ir profilaks. Es vienkārši gribētu uzzināt, cik bieži tai sievietē jāiet vismaz pie ginekologa kā profilaks. Reiz mēnesī, reiz pusgadā, reiz gadā, reiz mūžā. Nu, kas tur notiek? Stāst šo lietu mums lūdzu. Jā, nu reiz mēnesī tas ir pārspīlēt noteikti. Es domāju, ka patreizajā brīdī un patreizajā pasaulē ir tāds paradoksāls uzstādījums, ka ja sievietei nekas nekaiš, ja viņa nepar ko nesūdzās, ginekologa apmeklējums ir reizi 3 gados, lai veiktu dzemdas kakla skrīninga analīzi. Bet tu jautāji par to māmiņas veselību, par to, kā var plānot grūtniecību. Un tā, man liekas, grūtniecība ir viss tā paradoksālākā lieta, kad ir lietas, ko tu nevari saplānot iepriekš. Jo tad, kad iestājas grūtniecība, šeit saslēdz ļoti daudz faktoru. Un viens ir tas, ko mēs gaidām, bet kurš ir arī informācijas ziņā svešs. Tas ir auglis ar savu placentu. Un dzemniecībā ir ļoti daudz neprognozējumu faktoru, uz kuriem jārēģē ir kā reanimatologiem, kā ātrai palīdzībai. Bet tas ir par to plānošanu. Bet ja mēs runājam par to profilaksu, viņš sākās meitenes veselība sākas māmiņas puncī, dzemdē. Un tālāk jau paraugoties uz mūsu jauno paaudzi, no 12 gadu vecuma tiek piedāvāts vakcinācija pret dzemdas kakla vēzi. Un Rīgā ir viss skeptiskākie dati. Mammas ir viss skeptiskākās, jo vakcīna patreiz it kā nav izpētīta, bet tajā pašā laikā ir aprēķināts. Jo vairāk mēs meitenes izvakcinēsim, pēc 20 gadiem mums būs 10 reizes mazāk saslimstība ar dzemdas kakla vēzi, kur izraisa cilvēku papilomas vīrus, kur izplatība notiek pirmo dzimumu kontaktu ceļā. Un tad atkal ir tā mūsu jaunie.